angļu pulkiem pie svātos sapulces un debesīs ierakstīto pirmdzimto baznīcas, pie Dieva, kas ir tiesnesis visiem, pie taisnīgo gariem, kas ir sasnieguši pilnību, pie jaunās darības vidutāja Jēzus un pie apsacīšanas ar asinīm, kuras runā spēcīgāk nekā ābalās. Mūsu lūkšanu. Dari mums par apustuļu sludinātās mācības spējīgiem
skolniekiem un palīdz mums augt patiesā ticībā. Kungs, pastāvi mūsu lūkšanā. Tu mīli taisnīgos un dod taisnīgu atalgojumu tiem, kas cieš netaisnību. Kungs, pastāvi mūsu lūkšanā. Dari brīvus vaļās ieklātos, dod redzi atlējiem, uzmundrina nomāktos un sagātos, kur tiek vajāt. Kungs, uzstāvsi mūsu lūkšanu. Atceries tos, kas aizmuguši novā mierā ar cerību uz augšām celšanos. Ļauj viņiem ar tava dāvu palīdzību iemantot mūžīgo svātu. Kungs, uzstāvsi mūsu lūkšanu. Tavs mūsu. Kas esi debesīs, svētīts lai to tavas vārds, lai atnāk tava valstība. Tās prāks, lai notiek kā debesīs, tā arī zemes. Mūsu vienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādītiem. Un neieved mūsu zārināšanu, bet atpestī mūsu no ļauna. Lūksimies! Dari, kungs, lai mēs tavu svēto vārdu vien bijāt un mīlētu, jo tu nekad neatrauj savu gādību tiem, kurus esi nostiprinājis savā mīlestībā. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Āmen. Dievs, kungs, lai ir ar jums. Kungs, ir ar tevi. Svētais Dievs, tās un dās, un svētais gās. Āmen. Slavēsim kungu. Pateicība Dievam.
sākot jauno nedēļu, esam pulcējušies pirmā nedēļas dienā kunga namā, lūdzot svētību, pateicoties par visu to, ko Dievs ir darījis šīs nedēļas laikā. Šodien Dieva vārds runā par Jēzus autoritāti, par to, kā Jēzus ar spēku pasludina vārdu, kas savukārt dziedina cilvēku, atbrīvojot no ļaunā. Arī mēs savu vārdu un sakramentu arvien vairāk ieiem jaunās dzīves, mūžīgās dzīves loģikā, tiekam pārveidoti no spožuma uz spožumu, kā to saka apustulis Pāvils. Tāpēc sagatavosim savas sirdis, lai varētu satikt kungu viņa mīlestības noslēpumā un nožēlosim pazemīgi savus grēkus, vainas, nepilnības un mīlestības trūkumu. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina, tādēļ es lūdzu visvētāko jauno Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visiem, visvarenais un žēlsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mūs ieved mūžīgajā dzīvē.
mīlestība ietvert visus cilvēkus. Mēs tevi lūdzām, mūsu Kunga Jēzus Kristus, tava dēla vārdā, kas ar tevi svētā gara vienībā, dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos.
attiecas uz kungu, par to, kā patīk kungam. Ir tas, kuram ir siela rūpējas par lietām, kas attiecas uz pasauli, par to, kā patīk siela. Un tā viņš ir sadalīts. Līdzīgi arī neprecēta sieviete un jaunava domā par to, kas attiecas uz kungu, par to, lai būtu svēta, gan miesa, gan kāpēc. Bet tā, kurai izgājusi pie vīra, rūpējas par pasaulīgām lietām, par to, kā patikt vīram. Es to saku jūsu labuma dēļ un izstādēļ, lai jums apmestu cilku, bet gan tādēļ, lai jūs cienīgi un netraucētu turētos pie kungu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Un cilvēks savā dzīvē ļāvušo dziņu uzvārdu.
varat vai nu Dievam, vai Satanam. Šī ciņa īpaši ir redzama mūsdienās, kad cilvēks no visām pusēm ir pakļauts dažādā veidā civilizācijas, ievainojumiem un slīgībām, dažādā veidā depresijām, pesimismam, vai pat nevēlas dzīvot. Reiz televīzijas intervijas laikā Mātei Terezei ir jautājumiem uzbrukā kāds žurnālists. Masā mīr navagus. Tas ir lieliski, bet kā ir ar visu Vatikāna un baznīcas bagātību? Mātei Tereze rādēja ar sev raksturīgo izturēšanas veidu. Vispirms viņa paskatījās žurnālistam tieši acis, pēc tam atbildēja. Jūs esat nebaidīgs, jūs no kaut kā esat nobijies, jums trūkst sirds miera. Žurnālisti atlūka un vairs nebija tik pašpārliecināts, bet Kloster Masa turpināja. Jums ir jāietas, no kurienes lai es ņemu ticību, jautājā žurnālists. Ir jālūdz pēc tās, es nemāku rūkties, atbildējā žurnālists. Tādā gadījumā es to izdarīšu jūsu vietā, piedāvājā Mātei Terēze, bet jūs vismaz centieties cilvēkiem dāvāt smaidu. Smaids mūsu dzīvē vienes darījumu no Dieva klātbūtnes. Patiešām mūsu dienu cilvēka dzīve ir arvien vairāk rūpļu un skupļu. Arvien biežāk cilvēks pakļaujas nešķistājiem darījumu, kuru atņem dzīves prieku. Līdzīgi kā cilvēka, pār kuru ir runā šīs dienās evaņģēlijā. Pirmais, ļoti satraucošs ļaunais gars ir patēriņā dzīves veids. Lielākā daļa cilvēku krāj materiālos labumus un vienlaicīgi dzīvo ar sajūtu, kā nemitīgi kaut kā pietrūkst. Mūsdienu cilvēks piedzīvo stāvoklī, kuru varētu nosaukt visā par mās. Šāds neapmierinātības stāvoklis kļūst par apslēptu baktēriju, kurā uzbruk cilvēka gara. Neatliek vairs vietās Dievam iekšējai dzīvei. Cilvēks vairs neaizdomājas par savu dzīvi. Cilvēku pārņem apsēstība ar to, lai iegūtu ar arvien vairāk. Viņš vēlās iegūt pēc iespējas vairāk un vairs. Nav tik svarīgi būt cilvēkam, kurš saskatā skaistu tajā, kā var būt Dieva bērns. Otrs jaunais gads ir nemitīgā steigā. 21. Gadsimtā cilvēks ir kļuvis par laika bērnu. Pats mazbērns, kā viņam lūdz palīdzēt sakārtot māju, atbild, ka viņam nav laika. Cilvēkā nespējā noteikt prioritātes, piemēroties un adekvāti reaģēt uz esošo situāciju. Neļauj cilvēkam ir svētuma ceļu, jo dzīve vairs nav vietas lūkšanai, sakramentu, svēto rakstu lasīšanai. Steigas vīrus iztukšo cilvēku, bet cilvēks bez iekšējās dzīves kļūst tukšs un vistams sev un citiem. Nākamais nešķistais gars ir smadzeņu skarošana, kuru veids medī. Stundās, kurās tiek
pavadītās televizorā vai datorā priekšā man ar ko, kā mūsdienās bērni spēja tikai skatīties. Mīdzīgais informācijas apjūs un apdulīmošas reklamas manipulē ar cilvēku. Un tad cilvēks nekād savā dzīvē neielaidīs Dievu, kurš ir mīlestībā. Pats jaunākais ir tas, ka medijiem ir mirdzīga ietekme uz cilvēka domāšanu, atteiksmi un dzīves veidu. Ir vēl viens ļoti bīstams jaunais gars. Mūsdienu sabiedrība ar vien lielāku krīzi piedzīvo dzīmene. Šis nešķīstais gars ir vienaldzība. Ar vien biežāk dzirdam, sudēšāvus redzam asarās vai naivu, kas saistās ar ģimeni, kuram nav laimes drošības sajūtas. Izzūt ģimenes saites, vistuvākie kļūst par svešiniem. Rūpes un maigumus daudzam ģimenem ir svešās jūtas. Vīrietis spēj atstāt sievu un bērnus un meklē piedzīvojumus ar citu sievietēm. Visvairāk šādā situācijā cieš bērni. Kur paliek mīlestība un atbildība par savu un savu tuvāko dzīvi? Slimā ģimene audzina slimu paaudzi, kā savukārt rada slimu sabiedrību. Mani darbie, ir vēl viens jaunais gars, kuru cilvēks ielaiž savas ģimenes dzīve un kas ir mirdzīgs jaunums. Tas ir visā veidā okultismi un burašanas. Tā ir acimredzamā Dieva atmešana un satana jāicināšana savā dzīvē. Tas ir mirdzīgs grēks. Mozus grāmatās 22. nodaļā lasām, kā tad, kad Dievs Mozum deva baušos, viņš sacīja, ka burviem jātiek izdarbētiem. Jo cilvēks, kurš nodarbojas ar okultizmu un burašanos, iet pazudināšanas ceļu, kā arī vēl pa to citus. Savu izteikšā kājā veidā savā dzīvē un ģimene tiek jāicināts savās. Ir ļoti daudz liecību par to, kā ģimene tiek mocīta, jo pēc māmiņa nodarbojas ar okultizmu. Kādā veidā savu šo grēku mēs atmetam Dievu? Savu to, kā cilvēks kurš buras pareļo, kādā būs nākotnē. Un arī tie, kuru dodas pie šādiem cilvēkiem, neuzticas Dievam, bet gan tikai karti un maģiskiem rituāliem. Mani mīlie, tikai Dievam ir zināma nākotnē un nevienam citam. Un ja mēs neuzticamies Dievam, tad mēs aizējam mūžīgajā pazudināšanā. Svarīgi, kā mēs to apzināmies un stāstām par to arī citiem. Un šādu draudu priekšā šodien pie mums nāk Kristus un saka, izejo viņa, Kristus var dziedināt katru no mums, bet viņam ir nepieciešama mūsu piekrišana, kā vēlamies savā dzīvē viņam sekot. Tādēļ arī nepietik tikai ar to, kā ik pa laikam aizējam uz grēksūdzi, vai grūtākā brīdī atcerāmies, kā var taču arī palūkties. Ticībā Dievam nedrīkst būt
kā dzīves priedēvam. Visai manai dzīvei ir jābalstas ticībā. Padomāsim šodien par to, vai mana dzīve apliecina to, kā es ticu Dievam. Esmu tagad ticīgi vienam un trīsvienīgam Dievam. Es ticu uz vienu Dievu, visvaru tādu, tad esmu no zemes, visvarenā un redzamā lietu radītāja. Es ticu uz vienu Kungu Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dievu tādu, pirms visiem mūžiem no tāda dzirdinā. Dievu no Dievu, krasnu no vēstu, patiesu Dievu no patiesa Dievu, dzemdināt neradīgi, būtībā izdīt tēvam, un caur, kur viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, ir viens tuies tev svēto garu no jaunas Marijas un dabas cilvēks, kurš tās izstāv mums no cieti glāda laikā, cietis un apmēdīs. Trešajā dienā augšām cēlies, kā pareikāts krastos, uzkāpes reizīs, sēž pie dēļa labās lūpes, un atkal gudībā nāks piesāt dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs zāk. Es ticu uz svēto garu, kungu un atdīvinātāju, kas no tēva un dēla iziet, kas ar tēva un dēla tiek līdzīgi pielūgts un slāvēts, kas ir runājis caur praviešiem. Es ticu uz vienu svētu, katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristīgu grēku piedošanai, gaidu mirušo augšām celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā vārā. Vienoti kopā ar visu baznīcu un svētā gara spēku izteiksim mūsu lūkšanas, lūgumus un vajadzības. Lūksim par svēto Dievu baznīcu, mūsu ticības māti, lai kungs to vada, sargā un stiprinās visi. Awesome.
biedras, Rinaldamas valda dvēselē, uzticot viņas Dieva žālsirdībai. Ļaujums arī mūsu valstīm
priecīgi skanēt kopā ar viņiem dziedot un slavējot Tevi.
sveiks lai gaiši atmirts par Tavu kalpu, savu žēlistību atpastīmā. Kungs neļauj man nonākt kaunā, jo es paļaujos uz Tevi. Thank you.
pateicību mūsu lūgšanu. Lūksimies. Ar debesu maizi stiprināti mēs tevi lūdzam, Kungs. Liec, lai šis mūžīgās pestīšanas līdzeklis svētā komunija vairo mūsu ticību caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Tie, kas ir šeit, tad ir ļoti svarīgi
pieejams un lai šī grāmata kļūst par rokas grāmatu. Ne tikai sagatavojoties laulībām, ne tikai laulātiem, bet tur arī ir daudz svarīgu norādījumu mums, baznīcai, draudzēm, arī dažādiem pastorāliem konsultantiem un arī tur varam izlasīt baznīcas attieksmi, bet tie varbūt, kas ir laulājušies otru reizi, ka vajadzīja kāda pastorāla palīdzība, tad dokuments, kas tiešām ļoti atklāti runā par daudziem jautājumiem, tāpēc aicinu, lai šī grāmata kļūst jums arī vairāk par ģimenes rokas grāmatu, arī grāmatu, kas jūs sagatavo laulības sakramenta žēlastībai. Paldies vēlreiz, svētīgi jums šo jaunu nedēļu un esiet mīļi aicināti tad iezīmēt to kunga prezentācijas svētkiem ar 2. februāri, tā saucamo sveču dienu, kad arī tiks svētītas pēc dievkalpojuma dievkalpojuma laikā sveces, kas ir arī tāds liturģijas ņēmumam sastāvdaļa un kas ir arī kā svētība jūsu mājā un jūsu lūkšanas dzīvē un ikdienē. Tagad pagodināsim svētāko altāra sakramentu.
mūziķi negrib pamatīt parādā, un mēs vēlamies ar šo pēdējo dziesmu sveikt Kārli, kurš kalpo pie altāra, kuram šodien ir vārda diena. Es arī gribēju sveikt, bet viņš teica, ne. Bet tad es gribu vēl izmantot šo iespēju, lai mēs palūdzamies par Kārli, jo Kārlis dodas uz vairāk nedēļu garām rekolekcijām, sākumā uz sarkaņiem, pēc tam turpinās studijas, domāt par priesterību, Kārlis ir mūsu draudzes, un tāpēc mēs īpaši pavadīsim viņu tādā lūkšanā. Un īpaši vēl mēs varam ietvert mūsu lūkšanā visus aicinātos, jo rītdien ir svētki Rīgas garīgiem semināram, jo ir akvienas no tuvuma svētku dienu. Pulcēs visi gan Latvijas garīdznieki, gan bīskapi par šiem svētkiem. Mums ir tāda iespēja, ka pulcēs 10.30 svētā Franciska baznīcā ir dievkalpojums, ko vadīs Latvijas bīskapi un arī. Tad pēc tam būs zinātniska konference par akvienas tūlu. Tad, protams, kā tieši lūkšana par aicinājumiem, mēs jau to varam savlaicīgi darīt un īpaši man prieks, ka jūs tā ietvērāt kādu mūsu lūkšanu, tas bija mans nodoms, un arī to misas laikā lūdzos, lai kungs viņu pavadam, lai palīdz viņam atrast to ceļu, ko kungs viņam ir sagatavojis. Lūksimies. You know.